Slavenais vīruss ir ielicis hokeju šajā pavasarī iekavās, mūs viņš tur dabūt iekšā nevar, tieši tāpēc mēs ar Oļegu esam noskaņot turpināt to, ko esam darījuši iepriekšējā desmitgadē, un šodien kopā ar mums Rihards Marenis, cilvēks, kurš raidījuma beigās atbildēs vai nosauks simbolisko ūsu izlasi, ja, un kāpēc, tāpēc, ka viņam ir ūsu, un viņš pats jau šajā Latvijas simboliskajā ūsu izlasē stabili ir iekšā hokeja sakarā. Tu esi kādreiz ūsu audzinājis? Nē. Nē, es, ja, tad, īsti, tu tur pat neiedarētos, ja mēs arhīvu pārskatīt. Labi, līdz tam tiksim. Bet stāsts būs par debijām, un pagājušajā gada pasaules čempionātā, Rihard, tu debitēji Latvijas pieaugušo izlasē. Kas ir svarīgi debitantam? Kas viņam ir jāpatur prātā? Es domāju, ka savu vietu jāzina jau laicīgi, ka tu tur esi tomēr ienācis ģērbtuvē ar džekiem, kas tur ir jau ilgāku laiku. Izklausās pēc cietuma režīmu. Zini, kā, zini savu vietu. Jā. Ej stūri. Vieta debitantam ir kur? Nu, tā kā, tu neko izvēlēties daudz nevar. Tev ripas jālas pirmkārt, vai ne? Nu, ripas jālas. Tas ir viens. Pirmais no ledus droši nevar kāpt nost. A, ja tu nokāpt, kas notiek? Nu, es domāju, ka tur treneris automātiski par tev parūpēsies. Tādā sliktā ziņā. Jo ilgāk paliks uz ledus, jo labāk, vai ne? Jā, nu, man, jā. Man patīk šitas te, jo tiešām es teikšu atklāt, pats esot treneris, es tagad skatos, cik daudz treneris īstenībā redz. Kādreiz liekas pašam, ka tā kā bija, tur treneris droši, ka neredz, bet es reāli tik daudz redzu, un vēl to no tās pieredzes nāk, un skaidrs, ka tas ir viens no tām lietām, ka treneris redz. Līdz kā viņš varbūt nerunājās ar kādu, bet viņš redz, ka Marens tagad nogāja no ledus, un vispār viņam tā kā vēl nav vieta izlasē, bet viņš jau ir nogājis no ledus. Un dārziņš vēl metienas savus tur slīpē. Jā, vai arī vēl... Pirmais, nevis pirmais, bet pēdējais nāca uz ledus. Vēl trakā. Pagājušajā gadā nometnē Bobs bija viens treniņš, kur mēs iznācām. Mēs, man liekas, ar baķiņu bijām. Mēs kaut ko mētas. Vienā galā tur bija uzdevumi. Džeka kaut kāds uzdevums pildīja. Tur vārdsargiem mētāja rips. Un mēs ar baķiņu trešas lidinājāmies visiem pārējiem mētājiem otrā galā. Vienkārši pa tukšiem vārtiem Bobs ieraudzi, viņš piesludo. Viņš saka, jūs esat komandā? Mēs tā kā vēl nē. Un viņš pateica, jums būtu tajā galā jābūt ar visiem pārējiem jāmētā rips vārdsargiem. Jūs tā kā vēl savu vietu neesat nopelnījuši. Jā. Saviem acis liels labi uzreiz uz to rindas galu, kas jādara. Mm. Labi, kādi ir vēl nerakstītie likumi, kas ir iedzīvojušies un nu, ar kuriem tu sastopies tikai tad, ja nonāc izlases apritē? Debitants izlasē. Ēdnīca. Nu, pirmais pēc ēdienu, nē. No autobusa pirmais nekā pārāds sēdi un gaidi. Autobusā nedrīkst pirmais ēdnīcā, kas tur tā. Bet man... zikā, nav tā, ka nedrīkst, ne? Nav tā, ka nedrīkst. Vienkārši tas jau tāds... Drīkst jau nu, visu. Tā, nu, bet tu vienkārši respekts. Dabūs jā. Dzirdēt par to jā. Diezgan ātri. Un kādam varbūt viena alga, kāds ir tāds mierīgāks uz tādām lietām, bet kāds stingrāks veterāns, kurš tā kā uz to skatās, tā kā uz respekta lietu, nu, pateiks, atvērs mutu un pateiks tev, tev jāiet rindas beigās. Ja tu ar savu kompotu skrien pa priekšu, saka, ej, paldies, kā atnesi, jā, atdod un ej stāv galā, mēram tā. Jā. Nu, labi, bet, zin kā, debitantam ir kā, jāiepatīkās. Jūs abi divi esat, nu, spilts piemērs tam, ja netikāt uz ne 18 gados izlasē pieaugušo, ne 19, ne 20, ne 21 gadu vecumā. Nav tā, ka vienā brīdī Oļegs, zin kā, liekas, ak, Dievs, nu, paši kā man tas ir vajadzīgs? Ko es te mocos? Ja? Nu, tu mierīgi taču. Un, ko? Laikam nav, zin, Latvijas izlases sakarā nav tāda frāze priekš, kā man tas ir vajadzīgs. Tomēr visu laiku tu mocies, bet tu gribi tikt. Ja? Un, protams, manā gadījumā bišķi savādāks ceļš nekā Rihardam. Mēs tā kā plus mīnus katru gadu kandidēja un netika pārsreiz pēdējā dienā atlaid. Kā saka, Rihardam bišķi savādāk, viņš tajā hokejā mums te tādā izlases arī nu, tā ienāca tā. Ar jaudu, zin, pus sezonā pēkšņi mums ir tāds Rihards Marens jau, un viņš ir izlasē. Bet es bišķi savādāk, nu, pat, varbūt, ko Rihards var pateikt tajā sakarā, bet es tā kā bišķi paturpināšu, ka mēs vienu lietu mēs runājam, ko var atļauties, ko ne, un vispār kā jaunais iet. Bet, man liekas, tomēr arī starpība, tu ieji izlasē kā uzbrucējs vai kā aizsargs. Kā tad tur starpība? Spēlēties ir spēlēties? Zin, kāda starpība? Es eju izlasē kā aizsargs, man tā kā galvenais neielaist un tā. Bet es uzskatu, ka mūsu Latvijas izlases nevar atļauties, ka uzbrucējs ieiet iekšā. Nu, galvenais es tur savu darbiņu izdarīšu, nobloķēšu un visu, jo uzbrucēju uzdevums ir gūt vārds. Nu, pilnīgi noteikti tā. Nu, tu nevar, nu, tev ir jāuzdrīkstās tos moments kaut kāds mēģināt un izmantot. Jā. Ja tu atnāks un tev ir reāls moments iet uz vārtiem, un vēl treners redzēs, ka tu nobīsties un neaizējis tiem vārtiem vai neizmanto to savu iespēju, nu, tas jau neko labi par tev neparāda. Mm-hmm. Tev ir jābūt
tādā uz sevi kaut kādā ziņā prasīgam, lai tu ej, ej un lien uz tiem mārķiem. Līdz momentam. Skaidrs, kā vairākumā dārziņš šeit spēlēt. Ja. Nu, kas tur vēl? Ja. Tev laiks mas. Ja. Tad paskatīsimies, kas tur pretiniekam, kur maiņa izgāja. Nu, labi, ej. Ja. Varbūt iemetiens tajā galā. Nu, tur tā. Nu, jau... Jā, jātiek līdz tam momentam. Tā kā mazs spēles laiks, tad tu arī netiec, bet tu ar to rēķinies. Tad tu dari tās mazās lietas, un tu zini, ka tu līdz tiem momentiem vari tikt, ja tu izdarīsi melno darbu. Nobloķējis metienu, kur ripa no tevis var atlikt tavējiem, un pēkšņi jūs izskrien 2-1 pret pretinieku aizsargu. Vai pretinieku aizsargs kaut kur piespiež ripiņu pie zilās līnijas tavā zonā, un tu izskrien viņam cauri, izbaks to ripu cauri, nevis tā vietā, lai vienkārši tur novicinātos garām, bet tu izeic ar to ķermeni, un tā ripa izlido ārā, un tā jau tā kaut kā tie melnie momenti rotās. Rihard, bet kā ir tā, ka ja treneris tagad kā debitantam saka, nu, ir kaut kāda uzdevuma, viņš šeit būs tas mas, un tu tagad to pieņem gandrīz vai tā, tādu nu, akmeni, kurā viss ir iekalts, un ne pa labi, ne pa kreisi, jo tev taču ir tagad iespēja, un tu nedrīkst to laist vaļā, un principā tu sev nokauji jau kaut kādā epizodē. Ar to, ka es sacepies un stīju uzstāts jau, lai tik nenokļūdītos. Vai tev karjeras laikā ir tā bijis, tas ir viens, un vai izlasē tā bija kaut kāda, varbūt pārbaudas spēlē, vai tā, vai ir kaut kāds tāds? Sasprincinājums, zini tās, pilnīgi neadekvāts. Nu, ir jau bijis. Nu, mana laikam lielākā problēma ir tas, ka es cenšos pat raku. Pārcenties? Ka es pārcenšos, un ka man gribas visu izdarīt uz maksimumu, un nu, ka nevienmēr vajag uz 100% slidot. Kā tad tā? Teiks cilvēki no malas. Vienmēr vajag uz 100% visu darīt. Bet tu var nu, uz tiem 100% nevienmēr nozīmē to darīt visātrāk un visjaudīgāk. Mm-hmm. 100% bieži nozīmē arī nolasīt pareizi to izspēli. Jā. Jo tu baigi vienkārši var sev no pozīcijas dabūt ārā. Skrien virsū aizsargam un viņš redz, ka tu lido pilnā ātrumā. Un tāds aizsargs kā Oļeks ar savu spinoramu, ar savu apgriezienu piruet, vienā izmanta tev ap pleciem un tu jāizlido garām un viss. Tagad tu esi tavs aizsargs, pirms kura tev būtu jābūt apakaļ uz savu zonu, ir iesācis uzbrukumu. Un tu lasi viņu uzvārdu. Jā, un tu no muguras skrien, skaties, kā viņš jau tavā vietā slēdzās uzbrukumam klāt un uztaisīs tur kaut kādu 3-2 vai 4-3 un tu skrien apakaļ no muguras. Un tad... Tevi savā debijā arī izlomāja kāds no mūsu komandas, nu treneris skaidrs var izlomāt, tāpēc, ka kaut kāds uzdevums ir spēlētāji tev arī izlomāja kā debitanti, ka tu, kur tu ten ņemies vai ka tu nesaprati. Dabūji pa krāģi. Laikam tā īsti nē. Es čempionātā īsti nedabūju. Vienīgais bija tas, ka es neiemetu golu no Bļugera piespēles tukšiem. To es dabūju dzirdēt no Boba. Viņš man teica, ka ir jāmet raukšā, bet viņš to neatkārtoja. Viņš to nepateica uzreiz pēc tā momenta. Jo nu, es tur tā neielikos tajā metienā, tur uzmet pa vārtsargu kāju. Un aizgāju apakaļ uz soliņu, nomainījos, un man Bobs saka, ka, tev, ka jārauj ripa augšā. Un to, ko saka, nāko, I know, jā. Nu, es māju galvu, un es saprotu, nu, ka es neielkos 100% tajā metienā, ka bija jāliek vienkārši jādzina iekšā tā ripa. Mm-hmm. Un pagāja minūtes, vilp, pēkšņi Bobs atkal sit pa pleciņu, saka, jārauj augšā tā ripa, ja tu gribi tajā līmenī iemest. Saka, labi, jā, sapratu. Paiet vēl minūte, vēl viens vilp, viņš nāk apakaļ pie manas vēlreiz, viņš man 4 reizes to pateica. Tur staigā jau taisa muguras, ja? Jā. Un tad pēc tam jau vienkārši caur dusmām, tas bija pret Itāliju tieši. Aha. Es to vienu golu iemetu. Tu nu, uzrāvu augšu. Parādīsim. Paktu baigais Boba nopelns, viņš ir tad uz. Tad pilnīgi ir skaidrs, Itālijas vārdi, ja, kā tiek gūti. Tātad 1-0 Latvijam ir vadība, un šeit Rihards. Tik eleganti tie vārti ir kopumā, ja mēs tā paskatās. Mēs jau teicām, nu, kā, zin, kā tādi pirmie vārti Alfred. Čempioni, tik skaisti, tas tā kā un sagriešanās, ja, un kustībā viss, un tas tā kā, nu, tur svars un ripiņā uz pareizās. Kā tu pats tos vērtē? Parastu vārti? Nu, nav jau parastu vārti. Pirmie vārti izlasē. No epizodes, nu, tur, zin, kā vārtsargs teiks, jā, paveicās tev, ja es tur nepiesiedzu stūri. Ne, bet, klausies, bet labi, es kā hokejisti, man liekas, ja, nu, šis metiens bija vienkārši uz pieredzi, ka zini, ka jārauj bija augšā un tuvais stūris var būt vārtsargs. Nu, ne jau tā, ka tu tēmē, tu hokejisti jau jūt, kur mest, principā, nu, tādā situācijā. Nu, te vārti jau vieta nemaina, jā. Jo zini, kur viņi ir, arī ar nodurt galvu, tev tā kā būtu jāzina, kur uz kuru pusi tu met, tā kā tev tā saprašana, kur tas laukums atrodas, ka, kur tu atrodies pats uz laukumu jau ir. Jā. Bet, nu, nē, nu, šitie forši vārti. Patīk uz viņiem pastīties. Kādreiz kaut kur atkal video parādās. Ir tāda sirsniņā iedurās, tās viši tā tauriņa vēderā. Beidz, parādīšu nākamos. Tas ir viens, nu, bet tie nākamie. Nu, protams, ka piespēlt, nu, tas vispār kaut kas tās ārpus. Apsvēt, kā uzmet. Kulda. Tur kulda arī ieraudzīt. Bet te jau ir jāapstrādā arī tas viss. Nu, beidz, šitie labāk. Ko? Nē, nu,
Nu, grūti, nu visi vārti ir labi. Ar mani tiešām kāds labi sliktāk. Jā, es, nu kā arī būt? Es būtu iedzins, ja tā ripa būtu vārts ar gan zem kājas, un es būtu tā kā, kā hokeja valoda runā znaroka stilā ar gaļu iedzins jā. Tos vārts iestums, es būtu tikpat priecīgs. Izbaudam to vēlreiz. Skaisti. Izbaudam, domās paturām prātā, ka mēs ieskaisim reklāmas ielpiņā un pēc tam būsim atpakaļ stāstāt par to, ko nozīmē debitēt. Jā, un cik starpā tev jau arī ir aizvakējām pieredze. Jā, gana agri aizbrauc uz Ameriku un skatījies, kas tur notiek un sapņoja par skaisto dzīvi. Mēs turpinām sarunu ar Rihardu Mareni, ar cilvēku, kurš pagājušajā pavasarī debitēja Latvijas hokeja izlasē. Šogad varēja turpināt, nu kas, kas to varēja zināt, ka tā notiks ar visiem vīrusiem un ārkārtas situācijām. Taču mēs atgriežamies vēl tajā pavasarī, kas, notika, kas bija tik īpašs tev, vārtus parādījām. Tagad parādīsim metiens, kad vārti nekrīt. Jā. Jau stāstījis savu pasaku par Hartlī, ja, kā viņš tev tur stāstīja par metienu uz augšu, uz leju, nu, paraksturo tās, tos savus instinktus. Jā, un kāpēc vispār jāmeta to vērt? Nu, šitais bija tāds skabākais, bet šitai arī bija tas boba moments, vairāki ja, boba moments. Tās, šis ir nu, es man likās, ka arī tajā brīdī, nu, ļoti nepareizi domāšana, man likās, ka ripa ir vārtos. Tik perfekta piespēle, un... Un es vienkārši pieliku noitā vietā, lai liktu to sēkšā. Nu, gadās. Bet arī, starp citu, no tā spēles sižeta, atceries, Oļīk, tas itāļu mačs tik grūs, tik smags. Ja. Arī tie vārdi, ko tu gūsti, ja, Rihardi, 2-0 vadībā, tajā brīdī jau ir sajūta, fū, labi, ka viņš atnes tos vārdus. Ja, citādi mazums, kā iekrīt pretī, vai ne? Un, tā spriedze, cik ir jūtam tur sežot uz solu un lecot uz maiņu? Sākumā varbūt jo, ir. Jo ja sajūzi, kā pretiniekam, nu, televizētu skaties, un liekas, pretiniekam tas ir viņu vakars. Jā, itāļiem likās, tas ir itāļu vakars, it's a Schwarzer. Nu, ir jau zemapziņā tā doma, ka tie itāļi būtu jāņem, un, jā. Nu, cevišķi mēs savus laiku viņus spiežam un metam, un tik daudz tie metieni, un viņi netiek vispār līdz mūsu vārtiem, un viss, ko viņi dara, ir sēž pie saviem vārtiem un gaida, mēs... Kristaps Zīle sēdējām blakus, man liekas, uz soliņu vienā brīdī mēs paskatījāmies viens uz otru. Un? Mēs skatāmies, ko viņi izpildi. Viņi vienkārši visi pieci apstājās savā vārtu priekšā pie ūsiņām. Viss tādā tur 4 metra diametrā un ap saviem vārtiem. Mm. Un stāvam un mūsēja vienkārši, mums pat vairākums nebija, 5 uz 5. Mm. Un mūsēja vienkārši tā kā 5 uz 3 spēlēt, izspēlē ripu apkārt viņiem un īsti jau nezinu, ko darīt, jo viņi visi tos vārtus ir nosaguši. Mm. Kaut kā tas ir jāizraust. Un tas bija viņa tas stils. Nu, tajā brīdī ir tāds, nu, ka viņi darīs visu, lai nosargātu tās ripas. Mm. Nu, redz, tagad ir mazliet grupas, Oļīk, pamainījušies. Atceries, mēs arī savulai braucām uz to vienu spēli, ka bija mazās grupiņas. Tagad jau tā, Itāļi brauc uz vienu spēli, jā, uz čempionātu. Jā, psiholoģiski. Pilnīgi noteikti. Nu, mums tagad ir savādāk un liels prieks, ka Latvijas izlase katrā spēlē rāda tādu sniegumu, ka mēs te pie ekrāniem varam cerēt uz uzvaru un katru spēli tiešām varam cerēt uz uzvaru. Bet vispār, kā tev ir? Tu esi tā sev tā, nezinu, rēķinājis, cik tev jāizdara metieni, lai gūtu vārds? Nu, baigi no jārēķina, tur var statistika apskatīt. Vidējais, ne? Tāds vidējais, nu... 5? Nu, 5 tā kaut 5-6. Bet, nu, netiek pie tiem metieniem. Gribētos biežāk tik pie metieniem. Kā vispār? Tu ilgi esi bijis Amerikā, jā, un tu, principā, ļoti sen uz turien aizbrauci. Ko tev tas hokejs ir iedevis, vai tas ir tas, kā nu, mēs vienmēr esam runājuši ar ziemeni, metieni, vai tā tas ir, un nu, bišķi pastāst par to? Nu, tas hokejs man iedeva agresivitāti, un vēlmi spēlēt, varbūt, nu, es vienmēr, man vienmēr patika uz spēku spēli, mm-hmm. un pagrūstīties pie bortiem, man liekas, tā ir ļoti liela sastāvdaļa no hokeja. Un tur tas to pastiprināja, parādīja man, kā to varbūt darīt labāk un nemesties tik, cik trāk virsū, cik tā varbūt gribētos, bet vairāk kaut kā ar gurniem nospēlēt un vienkārši labāk pozīciju ieņemt. Un spēku spēle un agresivitāte kā tāda. Un tur man pieredināja uz mazā laukuma spēlēt un man patīk mazais laukums, jo tu visu laiku esi bīstams. Tā laukuma. Tu var pretinieku zonu, tas laukums ir tik daudz saspiestāks, ka ja tu dabū ripu varbūt bišķiņu metru nos no borta, tu jāves patiesībā metienu pozīcijā.
lielā laukuma tā gluži nav. Tev ir tomēr jātiek iekšā. Ja nu vienīgi tev ir kārtīgs metiens, tā kā nezinu, uz Jākinam, kurš var nu, no tacuju, ka no jebkuriens vienkārši devītniekā iemest to ripu. Mums noteikti jāatgādina, Oleg, ka Rihards ir nu, tas cilvēks, kurš Edmund Vasiļevu hokeja skolā sāk kopā ar Zemgu Grinsonu. Tur bija stāsts, mums ir Zemgus, bet mums vēl ir Marens arī. Tur vienmēr to teica, ja, kāds no malas un skatoties, tad arī, kad tu aizbrauc uz Ameriku. Kur tur veiksme parādās tad, kad brien cauri Amerikas šiem te hokeja plauktiem? Pieredz arī nu, ir skola blakus, ja, bet ir kaut kāds veiksmes faktors pazīšanās. Cik tas nosaka to ceļu hokejista? Nu, veiksmi jau vienmēr ir. Kurš tev ieraudzīs? Ļoti daudz ir atkarīgs vienkārši no pašu rezultātiem. Es uzskatu, ka arī daudz ir atkarīgs no tā, kur tieši tu atrodies, kādā līgā. Nu, piemēram, tagad, ja tev būtu jāatkārtos šis savs ceļš, ja tu zini savas līgas, kurās tu biji, kur varēji pamainīties? Un tad tā karjera iegrozītos tāpat kā Zemgum tagad? Nu, nebraukt varbūt. Tā 16 gados, kad es aizbraucu uz Kanādu spēlēt jauniešu hokejā. Bet braukt tā kā Zemgus uz junior hokeju. Uzreiz līmeni augstāk. Jā. Jā. Nevis ar vienaudžiem, bet jau divus gadus vecākiem. Bet kāpāt jau pie divus gadus vecākiem. Jā. Varbūt ne augstākajā junior līgā, ko arī Zemgus sākumā izdarīt. Saucamajā junior B līgā, man liekas, pat skaitējās Jā. Tajā laikā. Varbūt ne, varbūt jauc, bet nu, nebija augstākā nekāda junior līga. Viņš aizbrauca, bet viņš kā jaunais 16 vai viņam bija pat 15 gadu tajā gadā. Viņš tur parādīja sev, un viņam toreiz man bija, man liekas, pat punkts spēlē. Mm-hmm. Kodās 28 spēlēs, 28 punkti vai kaut kas tamlīdzīgs, un, nu, un to ieraudzīja. Ja jaunais starp divus gadus vecākiem jau kaut ko tādu rāda, un Jā. Ir gatavs tur cīnīties gar bortiem, un ja vajag varbūt pat izkauties. Es nezinu, vai viņš to darīja, bet nu, viņš bija nekaunīgs spēlētājs. Jā. Vienmēr ir bijis nekaunīgs spēlētājs. Un to pamana ļoti ātri. Šo formulu, kā te varētu piemērot? Tas nozīmē, ka tā ir tāda normāla abec, veči, ja ir iespēja. Labāk jauno liekam pie vecākiem. Ja ir iespēja, pie vecākiem. Ja, zin kā, es domāju, nu, tā nav tāda ābec īstenībā. Tas ir, tev jābūt tajā līmenī, lai tu tomēr varētu tur iet. Ja, jo tikpat labi, nu, pirmkārt, viņi tur paņēma, droši vien kaut kāda tryout bija vai kaut kas sarunās, es nezinu. Ja, bet, nu, fiziskā pirmkārt, gatavība. Pirmkārt, gatavība jābūt. Ja nav jēgas spēlēt pie vecākiem, ja tu pilnīgi nevar, ja tu savā vecumā neesi gatavs. Ja, un tas tā, un tāpat laikā tā ir viena no lietām, ko mēs tagad runājam. Ja, daudzreiz, nu, ja kāds jaunietis tagad brauc uz ārzemēm, spēlē pat Zviedrijas, vai, ja, bet te mēs runājam pa Kanādu, ja, kur arī, kur arī ja mēs varbūt uz Zviedrijas vai Somijas, ja viņš brauc spēlēt pa savu gadu, U16, Jā. Piemēram. Jā. Un tas nozīmē, ka tur nav top spēlētājs. Sava gada spēlētāji ir pie U18 vai pie U20. Nu, principā, mēs runājam pa augstākā Jā. Līmeņa spēlētājiem, nu, droši vien tā ir tā lieta, ko vajadzētu. Nu, ja tev jābūt gatavam augstākam un jāiet uz turieni, ja tu ej uz savu līmeni pat Zviedrijā, nu, tas nav vairāk tas. Kā topošais psihologs, pēc diploma esošais, bet topošais, es ceru, nu, kā, tas ir diploms tavs, ja ne? Amerikā iegūtais. Ja? Kā tu, kā psihologs, vērtē Latvijas izlases mikroklimatu? Kas ir raksturīgs šai izlasē? Kas tās ir pa īpatnībām, ja raugās no psihologa viedokļa? Zin kā, nu, tāds ķecerīgums. Gribētos varētu salīdzināt kaut ko, bet par cik tā ir vienīgā izlase, kurā es esmu bijis, un man liekas superīga atmosfēra vispār ģērbtuvē un tā pasmiešanās vienam par otru. Nu, tas ir kaut kas tāds, ko es sagaidu vispār no komandas. Jā. Nu, vispār nekāda ķīviņa nebija nekā, tur nekāda augstprātība. Kas, Rihard, neespēdams, tas ir neticami. Jā, bet kā ir mainījies? Sportā, jā, bet redzīt, tie pirmie gadi gāja cauri baigi mokoši. Jā. Tur nesa viens no ģērtuves kaut ko ārā, otrs pēc tam kā visi skandalējās. Nu, zin kā, tad vēl bija varbūt tās mums, kā saka, tagad arī svētki jā, Latvijas nu, neatkarības atgūšana, jā, teiksim tā. Tie var, tie, tu runā par tiem pirmajiem laikiem, tie bija tie tādi, nu, tomēr bija tādi ārpus hokeja bija daudz lietas, un ja mēs ņemam uz to, skatāmies, kas bija ārpus hokeja, tad patiesībā tajā izlasē bija viss ļoti daudz labāk, nekā tas izskatījās ārpus hokeja, jo mēs vienmēr latvieši plus mīnus esam sadzīvojuši, kā saka, krieviem te nav gājis runa tik daudz par tautību, cik varbūt par kādu raksturu vai vēl kaut ko. Jā, bet man liekas, tas ir tas komandas plus, un tas, kas tev iemāca dzīvē, ja
tu pat varbūt vēlāk tu neesi, kā saka, sportā, bet esi kādā darbā, ja, kur ir daudz cilvēku, nu, kad tu spēji tā kā gan sadzīvot, gan pasmieties, un, un tā kā tu saki, man arī, tas ir tas, kas trūks tad, kad tu beidz hokeju spēlēt, ka tu var tā kā čaļus pavilkt uz zobu, un tu principā zini, ka, nu, ne, viens neapvainosies, nu, ka viņš drīzāk, jā, jā. Varbūt viņš pavilks darba, tevi, darba vidē, gatavam, darba vidē, tas ir baigi riskanti, teiksim, ne, ja neskaita profesionālo sportu, ja, kurā tu esi darījis kaut kādas lietas, kas ir tā kā, nu, ne pat izdzīvošana, tā ir tāda maniera, ja, nu, tā kā tu tā, nu, izrādies, ja, apmēram tā, bet, nu, tāpat savējais jau, vai ne? Jāmeklē tāda darba vidi. Jā, kur tas varētu būt, kur tu nedabūji par Rīgu. Bet tev vēl viena tagad opcija, Rihards. Rihards ir psihologs. Kā tu domā, vai Latvijas izlasē būtu vajadzīgs arī psihologs? Jā. Un, nu, varbūt, tas, varbūt Rihards ir nākamais Latvijas izlases psihologs pēkšņi. Nu, jā. Nu, tāpēc kādiem gadiem, ka viss. Tieši tā. Man liekas, ka izlases ar tādām lietām īsti nenodarbojas. Tas tā, man liekas, profesionāls komandas, teiksim, NHL, man liekas, ar to nodarbojās un konkrētiem spēlētājiem, kuriem ir kaut kāda varbūt palīdzība vai kaut kāda tur šaubas par saviem kaut kādām spējām, nu, tiem varbūt ir tāda palīdzība, un tas aiziet tādā jau privātākā līmenī. Mm-hmm. Ja nu vienīgi tur tiešām, nezinu, vēl trenerim vai kaut kāda arī tāda. Vai vispār var palīdzēt pa mēnesi, piemēram, mēnešu laikā? Es domāju, ka maz. Es domāju, nu, ka tur treneru loma, acīm redzot, viņš ir psihologs. Jā, es uzskatu, ka izlasē Bobs ir šogad laikā psihologs. Kaut kā tāda loma, varbūt ne pilnīgi, bet jā. Kaut kāda loma tādā ziņā ir nospēlējis un parādījis to, ka mums ir visiem vienam par otru jācīnās. Mm-hmm. Tad ir nākamais, vai tikai tas galvenais treneris, vai arī tie pārējie, nu, kā, ko tie pārējie treneri, vai viņiem tur tā loma arī ir, un vai tas respekts un tāds, ka, nu, varbūt viņi kaut kā zina, sliktais, labais policists, tas variants vai kaut kas tāds. Nu, zin kā, man liekas, ka Bobs ir tāds līders un visi jau pavalkās, jo galā, ja viņš ir tas galvenais treneris, paņemts, viņš jau ir tas noteicējis. Un tā, kā viņš pateiks, tā viņš, kā viņš redz, kā viņš vēlās, lai tā visa atmosfēra ir, kā tam vajadzētu būt, nu, tam jau tā kā arī, man liekas, gan spēlētājiem, gan pāriem treneriem visiem ir jāsako. Un visi jau pēc tam kaut kādu lomu tajā spēlē un redz to veidu, kā viņš to redz. Man liekas, ka treneriem jau arī, ja viņi tur grib noturēties, un būt tajā izlases sastāvā kā treneri, viņiem jau ir jādzied līdzi. Nu, kaut kādā ziņā jādzied līdzi droši vien, lai nu, būtu tur un lai Bobs gribētu ar viņiem arī strādāt. Mm-hmm. Labi. Ja, tev ir azoties stāsts par hokejistu Palamām, par iesaukām. Tur bija daži vēl palikuši varianti, tev labi. Zini kā, mēs varētu Rihardam pajautāt, kur no tādiem... Nu, padomājot, ja, nav tavas paaudzes hokejistu, kuram, par kuru hokejistu visvairāk tādi joki, par vislielāko pakaļu. Pakaļu? Jā, bet ne tā kā riebīgums, bet reāli tajā tad dzīvē. Tur runā par dibenu. Dibens, jā. Dibens. Liels jā. Dibens, jā. Fiziski jā. Liels. Jā. Kuram ir liels dibens Latvijas hokeja izlasē? Uzbrucējs, es teikšu. Nu, es laikam teikšu Daugaviņš. Bet jā, bet es tev teicu, nav no tavas puses. Nav no Daugaviņš. Jo ļoti ir spēcīgs kājas un visi, bet kas būtu tāds vēl tāds maz auguma uzbrucējs viens bija. Pantaļējos? Jā, pantaļējos. Pantaļējos. Nu, pantiķam bija pakaļ. Jā? Jā, nu, es teikšu, zin kā, tas daudzreiz bija tā, ka tas bija piemērs kaut kur jaunajiem tajā laikā, ja, jo, nu, mēs atceramies, cik agrākajos laikos, cik svarīgs bija arī kaut kur augums, ja, cik daudz tajā hokejā bija svarīgs. Nu, un pantaļējom, tie tās kājas bija viena, kāja bija tā kā man divas, ja, un ar viņa augumu, mēs atceramies, pantaļējos spēlē arī Bostonas Bruins, ja, un kā viņam tā hokeja karjera izvērtās, bet, nu, tās kājas viņam bija, nu, kā saka, nu, es nezinu, ar ko salīdzināt, saka, divi cilvēki tagadējie varbūt kaut kur normāli, ja, bet tas spēks un viss tā jauda iekšā tajā laikā bija vajadzīga, un, protams, par to viņš saņēma arī dažādas jociņas, un atkal tāpat laikā viņam arī to svaru nodzīt šat tad vajadzēja, zin kā, tad viņam viņš tinās ar to pārtiks plēvi, sēdās uz riteņu un dragā. Es 14 gados tā darīju. Tiešām? Es biju rītīgi uzēdies. A, es biju uzēdies pēc traumas, un kaut kas bija jāadrast ar mamai. Es sāku padomas prasīt, un ko tur, nu, viņi vairāk vienkārši tā kā, lai mani mierinātu, nekā teikt, vienkārši nomierinies, un būs labi. Bet jau, tu arī ka... pārtiks plēvtini? Jā, arī uz treniņiem. Es biju notraumējies, man liekas, bija kaut kādi 4-5 mēneši, un tā šokolāda, fāzera šokolāda garšoja, ka es tā biju noēdies, ka es atbraucu uz treniņiem uz nometni kaut kādu, man viens... Tāds Edgars Rudzītis bija komandā, viņš man vienā brīdī tā pienāk, viņš saka, Rihard, neapvainojies, bet tu esi ritīgi rasnes palicis. Un? Un ar ko es ņēmu, darīju visu, kas bija jādara, lai vasarā līdz sezonai, lai atlaistos, lai bišķiņ
vēders ievilktos, lai varētu pakustēties. Mm-hmm. Labi. Es savukārt tad no savas puses, Oļeg, ja tu pieminēji tad gadījums ar Paņķeļēju, tas ir skaisti, mīļi, ar izlases spēlētājs. Starpdiskā hokeja federācija nosaukusi simbolisko sešnieku. Latvijas izlases sakarā tas ir Irbe Ozoliņš Krastiņš, Znaroks Žoltoks Balderis. Tev ir pārdomas šajā sakarā? Es domāju, ka pareizi viss ir. Visi pareizi, jā. Nu, tur diskutēju jo dažādas pienesumi, bet mēs esam iepriekš. Pakaļ, Termani, mēs jā. Par Rihardu. Mēs runājam, Rihards, vai viņš zina zīmīgu? Vai viņš viņš vēl spēlētājs? Dzimšanas datumu? Nē. Ā, kā, jā. Tas ir zīmīgs jā. Ar dzimšanas gadu. Ar zīmīgs, ja šo spēlētāju. Nu, kad tu esi zīmis? 93. gadā. 93. gadā, iedomājies. 93. gads, jā. Vai tas tomēr nav tik, mēs gribējām ar tevi ar Balderi salikt? Salīdzināt, jā, bet nu, ņem kā grib, jā, nu, 93. Gads Balders arī beidzis bija. Jā. Balders bija beidzis, bet zini kā, tu zini, cik gados Balderi, tavā sakarā arī, un kaut kur arī manā sakarā tas bija, jā, nu, tu nonāci vēl izlasē, es nonāci, man liekas, pat vēl vēlāk uz gadu nekā tu, un tu zini, cik gados Balders nonāca NHL? Nebija 37 kaut kādā? Jā, jā, 37. Kā viss vēl priekšā. Noveicās kaut kādā dokumentālo YouTube noskatījās. Jā, jā. Salīdzinoši nesen, tu vēl tikai zini. Jā, jā. Nu, labi, bet tev jānosauc cits stāsts Latvijas izlases sakarā. Tev būs jānosauc šobrīd sešnieks Latvijas hokejisti Ūsainākā izlase. Tu esi automātiski iekšā šajā izlasē. Tur nav pat variantu, jā, mēs nediskutējam. Tagad ņemam ko vēl? Ko vēl ņemam? Jā. Tagad mums tagad jādomā. Znaroks, nu kā var neņem Znaroks? Jā, bet es tagad domāju, vārdsargs mums arī bijis Ūsains. Starp citu, Masaļskim ir bijuši. A tev? Man nav bijuši, bez. Man liekas, ka nav jēgas nesāt pārtika bardā un ūsās līdz vēl, ka tu ēdi. Zin, kā, es gribētu redzēt tev Ūsaini. Pagaidi, nu, mēs taču neaudzināšu tāpēc, ka tu gribi redzēt. Bet labi, tad mēs liekam, tā Marenis, es liktu arī Znaroku. Nu, tur nav variantu. Jā, tur pat nav variantu. Nu, pakaļ, vai Marens, lai atbild, tu te savu to Richard, skaties jau viss pēc kārt. Kas mums vēl ir Ūsām bijuši? Tu teikšu savu bērnības treneru Edmundu Sīļevu. Edmunds ir, jā. Jā. Edmunds ir. Viņam labas Karalis ūsas. Viņam jau projām ir, jā. Viņš varētu būt treneris šim sešniekam. Jā, jā tiekam pie treneru. Jā. Oi, kas skaists ūsas, jā. Jā. Nu, ko? Nu, taču te pati jau spēlējuši blakus. No aizsargiem? No aizsargiem. Tur ir jāmeni vecais labais. Tur ir vitīgi, jā. Vecīt, skrastiņam ir bijuši ūsas. Bet paga, bet nu Maticins ir. Tur Maticins nav variantu. Nav variantu. Jā, Maks. Ātrais Maksis. Tā Maticins. Nu, kažam ir ūsas bijuši. Kažam ir uzbīrši. Nu, Bārdiņu ir bijuši, uz, jā. Jā. Ir bijuši, protams, no visiem tiem, kas Stanley Kausā spēlē arī. Skaitam ar Bārdu arī kopā? Vai nu, tikai, ka var, tikai var, uz... Varam arī Bārdu skaitīt, protams. Ja tur, es teikšu, Daugaviņš ir šitādi pats uztaisīju šito te, te mutīti. Un... Kas vēl? Žoltokam, D'Artagnan ūsiņus. Žoltoks ir stilā bijis ar savām ūsām. Atceries, Oļeg? Žoltoks ir ieradies, ņem patika izskatīties, jā, kā viņš tur manierīgs. Jā. Žoltoks ar kaut kur turpat. Gribās nu. jau tā, jā, tā kā tāds pilktos. Paņķeļējos tavs. Paņķeļējos labāk nekā Paņķeļējos, jā, Žoltok vietā, jā. Kur tad tur vēl spilgtāk? Jā, Paņķeļējos, jā, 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 jā. Skatās tā, nu, Znaroks skaidrs. Vārtsargiem ir vispār. Es zinu, ka Gudijs var uzaudzēt ūsas, bet viņš jā. Tā ar visu bārdu kopā vienmēr viņam ir. Jā, Gudijs arī kaut kādu tēlu izspēlē priekš sevs. Jā. Nu jā, varētu būt arī Gudijs, jā. Tur viņam ir tāds stiliņš. Jā, jā ir tāda ūsainē. Ūsainē mums savācās. Bet tāds, zin kā, nu, paliksim Oļieki pie tā, ka tāds... Ir. Nē, spildākais ir Rihards un Znaroks. Jā. Jā, Marens Maticins. Ar... Maticins. No Maticins arī, jā, bet Marenis, Znaroks un Maticins, tā jau būtu tāds trīnieks, jā, ūsu, jā. Ūsu trīnieks. Trio. Jā. A, kāpēc tu tās ūsu saudzē, kas tev tur ir? Tas ir viss, kas man aug. Tas ir sev pēc bēbja izskatās. Un nācās pirms intervijas arī zoda apdzīt, bet nu tur tā īsti nav, tur jā. Pat ko dzīt parasti. Man liekas, varbūt tu esi kādā spēlē iesaisties, audzēšu ūsu un tikai tad dzīšu, ka sasniegšu kaut ko. Nē, zin kā, man bija laikam tā arī ap to pašu 14-15 gadu vecumu. Es pamanīju, ka man kaut kas sāc, nu drusku tur ir augt kaut kādu jā. Puņķi. Un tas viņas tur tā kā dzina nos, jo es biju padzirdējis, jo vairāk dzīs, jo ātrāk augt uz zoda un nekas man vairāk neaug. Man bija tikai kaut kas uz augšlūpas sāk parādīties. Vai? Un tas tā arī sāk, un kaut kādā vienā brīdī man ūsas sāk atlaisties. Tas viņas Amerikā sāk krāsot, jo viņas bija diezgan šķidrs. Pa, stop!
Tu gribi teikt? Melnas. Tu gribi teikt, tu krāsoji ūsas? Nu, šitās nē. Okay. Šitās ir tā beigas. Un tu pat krāsoji ūsas? Jā, bija krāsojis. Jā, tur uz play-offiem tumši melnas. Jā, šitas ir stāsts. Tad tu vēl stabili velk uz ūsu karalu. Tagad davai sarunājam, tad, kad tev nākamreiz, nezinu, Latvijas karogu var uzkrāsot. Jā, man ar faniem tribīnēs, jā. Tad viņš būs tribīnēs. Bet pagaidām, Rihard, mēs tev novēlam sagaidīt atkal iespēju, kad tu vari izdarīt savu darbu ar nūju uz ledus. Un lai veicās karjerā, lai šī debija nepārvēršās par tikai par debiju, jā, kas ir bijusi. Mēs atmiņās esam izdzīvojuši to, tas ir skaists bijis, bet lai viss notiek tev vēl labāk nekā bija pagājušajā gada čempionātā.